Labrīt, labdien, labvakar, ir pienācis laiks jaunam video, un beidzot būs video tikai pa pamestām vietām. Tagad mēs esam pie vienas pamestas pils, un tad mēs braucam vēl uz pamestām vietām, un, karoči, video būs interesants beidzot. Vienkārši našo. Internetā, kad es skatījos šito vietu, izskatījās, ka tur pa augšu varēs paskraidīt, pastaigāt. Bet pagaidām izskatās, ka tur augšā nemaz nevar tikt. Nē, nu var, bet es neesmu gatavs aiziet no šīs pasaules šodien. Negribas mums tieši šeit stiep. Arī mazie liekas stabili. Jā, bet to arī vajag. Nu, par to es uztraukšu šāvāk. Tas bija nedaudz neveiksmīgi. Augšā varbūt es tiktu, bet tur nav tāda vieta, ka es varētu normāli pēc tam nokāpt lejā, un es tur vienkārši būtu palicis. Nu, bet mēs tāpat esam. Nu ko, video nosaukums ir atrast. Mēs netīšām braucot cauri pilsētai uz vienu citu strojku, atradām strojku, kur es meklēju pirms tam, bet es pa viņu biju pilnībā aizmirsis. Mēs atradām pamestu mentālo slimnīcu, un tur blakus ir vēl viena liela māja pamesta. Re, kur ir tā pamestā mentālā slimnīca. Un re, kur aiziet viss šitā te līdz pat turienei izskatās viss pamests. Un tur ir vēl viena dzeltena māja, un re, kur tur aiz kokiem ir vēl viena sarkana māja. Tas būs jautri. Tā slimnīca tika būvēta 1893. gadā, un viņu pameta 2002. gadā. Un viņa 2017. gada jūlijā tika aizdedzināta, viņai jumts viss ir nodedzis, un vainīgie nav atrasti. Es ceru, jo es nemaz tik tālu nepaskatījos, tāpēc don't quote me on that. Bet tagad mēs braucam apkārt ritīgi lielu gabalu, lai tur varētu tikt normāli. Tas, ka šitā bija pirmā strojka, kur es īrijā biju atradis, uz kur es gribēju aiziet, bet es pavisam aizmirsu. Un tagad mēs tieši tajā pilsētā esam. Tas ir vienkārši tik jauki. Mēs ritīgi tālu braucām apkārt, lai tagad ritīgi tālu ietu apkārt. Tas ir ļoti loģiski, un tāpēc mēs to darām. Labi, tas laikam nebija visgudrākais variants. Es nezinu, cik metrus mēs jau esam uzkāpuši. Šitais kalns ir diezgan stāvs, arī ja neizskatās. Bet es esmu tā piekusis, bet tas būs to vērts, ja tur varēs tikt iekšā. Ir, ka es skatījos video, es zinu, kā tur tikt iekšā, bet tas bija sen.
Tagad mēs meklējam, kā normāli tiek līdz tai mājai. Nu jā, taisni, bet nu. Un re, kur viņa ir. Teorētiski ieeja ir jābūt otrā pusē, tā kā otrajā stāv vienkārši izlausts reģips. Aktīvs, man liekas, kas skrien. Tie ir zirgi! Pagaidām, ja godīgi, neizskatās diezko daudz sološi. Manām zirgas negaidām. Latvijā parasti nav tik ļoti tas viss pārdomāts. Pagaidām mēs vēl neredzam nevienu ieeju. Mēs jau pusotru reizi esam apgājuši apkārt, bet varbūt kaut ko izdomāsim. Es ļoti ceru, ka mēs kaut ko izdomāsim. Es tā kā esmu slims. We are down here. I'm unable to open it. Kāja pārgriez. Nedaudz tikai kāja. Staigājām pa teritoriju, dzirdējām kaut kāds balss, un tur pēkšņi vienkārši vazējās cilvēki. Un mēs kaut kā ielīdām kaut kādā citā mājā, ne tur, kur mēs gribējām. For now, we are keep making in our own language. Is it live? Yeah, it is. Sub to Zodek_Corey12 on YouTube. I video Fortnite. Alright. Yeah, come on, man. You too? Mompa. Man nav nejausmas, kas viņš ir, bet abonējiet viņa kanālu, jums tas ir obligāti jādara. Kājas! Kāds pazaudēja. Šitais viss piederēja pie mentālās slimnīcas. Tā kā, ja mēs netiekam tajā lielajā, tas tāpat nebūs klikbeits, ka mēs mentālajā slimnīcā ielīdām. Es tā sabījos, ja tas ir spoguls.
Nu, kaut šika ir. Nu, jā. Galvenais, lai pirmajam stāvam nepazūd grīda. Strawberry. Visur viņš ir izmērts un pilnībā lokļi. Nē, Pepis ir stabils, jā, viņš ir no koka. Griezts nav. šitais sakās viņš ir diesā. Tolota un krēsls. Tas ir turpat. Un tūlīt sāksies panikas laikam atkal. Jā. Tāpēc, ka es esmu pilnā pārliecībā, ka tā grīda iebruks. Nu, tā ir. Tikai vairs nav. Re, kādas te interesantas sistēmas, kāpēc mēs nevaram tikt iekšā. Sanāk rekur, durvis, viss, kas ir aizsists, ir pievienots ar ķēdēm, pielikts pie šitādiem vairākiem un vienkārši pievilkts klātā ritī, ka nevar izlaust. Vienkārši tev ir jāpārlauž 20 ķēdes, lai tiktu iekšā. Balts pulverīts? Kokaīnā. Odegas parking powder. Scoring powder. Visi tur baigi haipo, ka man YouTube kanāls un tādā garā es 2 subscriberus dabūju. Un laik pēc tam viņi atnāca un ar mammu un tēti tur viens sīkais bija un viņi visi tam mierīgi pastaigājās. Es nesaprotu, ir pavisam cita valsts. Es laikam to video nepietiekami skatījos, tāpēc, ka viņi nelīd tajā mājā, viņi līd tajā mājā, jo tajā nemaz nevar ielīst. Vai nav? Finally. Nu, ko beidzot tikām iekšā. Tagad var izsteigāt visu. Jā. Tas, ka es vēl biju atradis rakstu, te bija vienkārši necilvēcīgos apstākļos turēti pacienti. Tā kā te reāli bija tūkstošiem sūdzības. Varbūt tāpēc aizkopēju, es nezinu. Es nelasīju, man nebija tik daudz laiks, iemetīšu vienkārši linku uz rakstu.
Lift? Mazais. Oh, no. Oh. Laik tas skats no strojkas vienkārši. Un es esmu cietumā. Es nezinu, ko man darīt šādās situācijās. Bet reāli tie ir vienkārši tik labi. Bet vienīgais, ko es sapratu, ja strojka ir aizsista, tad viņa reāli ir aizsista. Un šitā, cik es sapratu, ir diezgan tāda populāra strojka Īrijā, daudz pa viņu zinot. Jā, un viņa ir pilsētas centrā. Šahta. Nav. Tur es negribu iet. Tu es arī negribu iet. Re, kur tā ir dzīvojamā māja reāli. Pretī logi tieši. Re, kur uz bērniņu. Līdz bērniņu. Bērniņu es pirmo stāvu, kur tu tā? Domāju, mums vajag? Jā, mums vajag bērniņu. Tāda. Tāpēc jau tas ir uztaisīts, vai mums vajadzētu? Ak, Dievs. Man liekas, ka mums uz jumta arī vajag. Jā, tas ir tik droši. Elo. Towers. Kaut vai pa bēņiem, bet mums vajag uz tower. O, jā. Kinda, yeah. Skaties, shortcuts. Meklējam tower. Man pa šitiem augšējiem bēņiem patīk labāk. Jā. Man liekas, ka es reāli tik nedrošā strojkā neesmu bijis. Jo te reāli lūst grīdas. Re, kur ir towers? Nu labi, griezti.
Re, kā viņš nokastējās. Ir. Ak, Dievs! Es reāli būtu mīdis. Tā, tagad. Jā. Šitien ir. Tas ir filmas par futnes udriem. Liekas futnes. Tik neviens? Čisto. Jēpā. Tas ir tas, ko es gribēju. Ielīdam tornī. Ak, Dievs, cik tā labi izskatās. Īstenībā tik forši beidzot es tiku normālā strojkā īrijā, jo es pirms tam biju bijis strojkā, bet es nezinu, vai tas video jau ir YouTube'ā vai nav. Bet jā, te ir reāli forši. Nu, atskaitot šīs daļas, bēniņus, 2., 3. stāvu. Es joprojām nevaru tikt pāri tam skatam. Tāpēc, ka mēs reāli esam pie upes. 2. lielākajā pilsētā īrijā. Nu, laikam 2., varbūt 3. Telefons man ir izladējis, to nevaru pārbaudīt. Bet fakts tāds, ka mēs tā esam. Tas, ka mēs braucam pa visam, kaut kur citur, mēs braucam uz Pamest baznīcu. Kāds ir ilgu laiku pavadījis, lai šito izplāstu? Ai, ne. Tagad mēs lienam caur kaut kādiem džungļiem, lai atrastu ātrāku ceļu līdz mašīnai. Bet, ja šito pusi būtu ātrāk, bet mēs jau 3 reizes esam aplauzušies, ieejot atpakaļ tajā pašā teritorijā. Bet pagaidām izstāst, ka mēs te tiekam ārā īstenībā. Horizon! Vēl cilvēki. Pa visiem tiem laikiem, ko es Latvijā staigāju pa strojkām, es reāli esmu saticis vēl tikai 1 reizi cilvēkus. Te es esmu bijis 2 strojkās un 3 reizes saticis cilvēkus. Kā tas notiek, es nezinu. Jo tālāk mēs ejam un neredzam ceļu,
Jo vairāk mēs saprotam, ka tālāk ir jāiet uz atpakaļ, jo te gadījumā nekur neizved. Un tā doma man neliek mieru. Bet īstenībā, ja nāc pretī cilvēki, tad visticamāk, ka mēs tur tiekam ārā. Nu, viņi varēja nākt no kurienes? Varēja, bet... Varbūt viņi arī ienāk no kurienes, gribējuši kāpēc ārā. Ļauj man domāt laimīgas domas, ok? Domā, tik nerunā. Beidzot mēs tikām ārā no tās teritorijas. Tagad tikai mašīna jāatrod, bet īstenībā tā dzīvojamā māja. Viņa izskatās tāpat kā tā mentālā slimnīca. Un mašīna arī atradām, tas, ka pa šito pusi bija apmēram kādas 6 reizes tuvāk. Īstenībā pietika precīzi atmiņas kartē, jo es varu vēl filmēt minūtu un 30 sekundes. Tā kā man kā kraspriekš outro pietiek. Nu ko, mission successful, beidzot mēs tikām ārā. Šīs laikam būs beigas video, man ir izplānots, kur mēs braucam uz nākamo video, tikai es vēl nezinu, kad tas būs, tāpēc, ka šī strojka no mūsu mājām ir 160 km vismaz. Tas nozīmē 320 km priekš viena video. Jūs redzat, cik ļoti es pa jums domāju. Bikses vēl biki saplēsu, bet jā. Tas būs video beigas, līdz mājām 171 km. Tās ir video beigas, paldies, ka noskatījies. Ja tev patika, nospied laiku, es zinu, ka tev patika, nemelo, nospied laiku un tiekamies nākamajā video. Tā!